Ko darīt? Kur vērsties? Tiesības. Kas ir tiesības? Kādas ir manas tiesības? Tiesības zināt. Laipni lūgti Delfi TV raidījumā Tiesības zināt. Esmu tā vadītājs, Kārlis Arais. Strādāt ir labi, bet vajag arī atpūtu. Un cik daudz stundu vispār es drīkšu strādāt? Un kad man pienāks kāda atpūta? Un vai vispār man kāds var piespiest strādāt vairāk nekā sākotnēji esam sarunājuši? Par šiem un citiem jautājumiem šodien studijā sarunāšos ar Latvijas Brīvo Arodbiedrību Savienības juristu Kasparu Rācināju. Sveiki! Sveiki! Pirmais ir laikam jau arī, kā jūs ieteikumā minēju, darba līgums. Uz ko darbiniekam būtu jāskatās šādā darba līgumā tieši saistībā uz darba laiku, atpūtas laiku, uz tādām detaļām? Jā, kā jau pareizi minēju, tad darba līgumā obligāti ir norādāms, cik tad darbiniekam būs jāstrādā. Darba līgumā var nenorādīt no cikiem līdz cikiem, bet darba līgumā ir jābūt norādītam, kāds tev ir noteiktais darba laiks. Proti, vai piemēram tas ir 8 stundas nedēļā, 8 stundas dienā, 40 stundas nedēļā, kāds tev ir darba režīms, vai tas ir normālais darba laiks, vai tev piemēram organizē arī darba laiku pēc sumētā darba laika organizācijas, vai tev ir maiņu darbs. Līdz ar to tas tāds pamatlietas, kurām ir jābūt noteiktām darba līgumā. Vai ir jau uzreiz kāds sarkanais karoks, kas tur var parādīties kādā šādā? Jā, viens sarkanais karoks noteikti, ko esmu pamanījis un bieži arī stāstu, darba devēja mēdz darba līgumos ierakstīt, ka darbinieks jau noslēdzot darba līgumu apņems strādāt virsstundas, ja tādas darba devējiem būs nepieciešamas. Šādu noteikumu darba līgumā ietvert nedrīkst, jo atbilstoši darba likuma 6. Pantam, tie noteikumi, kas ir pretēji darba likumam, tādi nav spēkā. Un ideja ir tāda, ka par virsstundu darbu ir jāvienojās tajā brīdī, kad konkrēšas virsstundu darbs būs. Jo, piemēram, no atnāks jauns studentiņš, kuram baigi vajag darbu, skaidrs, ka viņš parakstīs visu, ko vajag, un tad pēc 5 gadiem viņam pasaka, tev šo piekdienu jāstrādā virsstundas, viņš teiks, kā, bet nu pasties, pirms 7 gadu parakstīja. Nē, šāda likuma šādu normu aizliedz, līdz ar to līgumā par to nevar vienoties. Bet ja es redzu, no es kā darba ņēmējs aizēju, man es redzu, ka ir tāds pants, ka nu, jau esmu vienojies piektic, nu, man, ko man darīt, man teikt, es neparakstīšu, nu, viņi man nepieņems darbā, es varbūt labu darbu palaidīšu garām, kā rīkoties? Jā, un tieši šādiem gadījumiem ir tas mans pieminētais 6. Darba likuma pants, kurā automātiski šāda līguma punkti nav spēkā. Un ja tev nav variantu un tu redzi, ka darbu baigi vajag, bet ceri, ka ja pienāks brīdis, tad virsstundas nestrādāšu, vai tad mēs arī diskutēsim, tad zini, ka atbilstoši darba likumam punkts nav spēkā jau uz likuma pamata. Tad es vienkārši vada vienkārši droši var parakstīt, un pat ja būs parakstījis un darba devējs teiks, bet tu taču piekriti, varēs teikt, ka pat ja piekriti, šāds punkts nav spēkā. Mm-hmm. Un kā jūs jau ieskicējāt, ka ir atšķirības tur par tiem normēto darba laiku, maiņu darbu, kaut ko, nu, tur arī ir kaut kāds, nu, jo ir jau tādi maiņu darbi, kur tu nevar izplānot, cik būs, varbūt izsaukums ir nostrāda 8 stundas, un tev ir izsaukums vēl pēc 4 stundām, nezinu, santehniķim vai, nezinu, elektriķim. Jā, nu tad te droši vien varētu iet pa tādiem posmiem. Tas vienkāršākais, kā saka, biroja sēdētājiem, tie mums klasiski normālais darba laiks, kas nepārsniedz 8 stundas dienā vai 40 stundas nedēļā. Tur ar darba grafikiem principā darbinieks jau laicīgi zina, ka viņam no pirmdienas līdz piekdienai vai ir noteikti 6 dienu darba nedēļa arī, tad principā tie grafiki lielāko tiesi jau ir paredzami, un tur problēma nav. Tas, ko jūs minējāt, vārds maiņu darbs. Maiņu darbs nozīmē, ka tev ir 8 stundas, tad nāk nākamā maiņa atkal 8 stundas un trešā maiņa atkal 8 stundas. Tātad tur vairāk 8 stundas klasiski strādāt nevar. Savukārt, protams, ja tev ir tāda ražošana un tu nevari atstāt savu darba vietu, nu, tad tu gaidi, kamēr atnāk nākamā maiņa un tu esi spiest strādāt. Bet klasiski ir 8, 8, 8. Un tad ir tāds populārais rūpniecība, ražošana, tirzniecība, kur nosaka sumēto darba laiku. Nu, principā veikalos, kas mums ir dažādi pakalpojumi sniedzēji, viņiem mums ir sumētais darba laiks. Ko nozīmē sumētais? Pēc būtības tas ir normālais darba laiks, kas ir ļoti elastīgs. Proti, ja pie normālā darba laika mums ir 8 dienā 40 nedēļā, pie sumētā tu vienā dienā var nostrādāt vairāk 8 stundas, vienā nedēļā vairāk kā 40 stundas, bet pārskata perioda beigās, tev ir jāsavāc normālā darba laika stundas.
Lai vidējais aritmētiskais sanātu. Lai vidēji, nu, īstenībā ne vidēji, bet tev gala rezultātā būs jāsavāc tikpat, cik normālā darba laika darbiniekam attiecīgajā mēnesī. Likumā ir noteikts, ka pārskata periods ir viens mēnesis, bet darbinieks ar darba devēju var vienoties šo periodu pagarināt. Piemēram, līgumā tas varētu būt 3 mēneši, bet darba koplīgumā jau var būt pat līdz 12 mēnešiem. Un ko tas nozīmē no praktiskā viedokļa? Tas nozīmē to, ka ja pārskata periods ir viens mēnesis, tad mēs skatīsimies, cik šajā mēnesī darbinieks ir nostrādājis, un visas tās stundas, kas ies virs normālā darba laika stundām, tās būs virs stundas. Ja pārskata periods 3 mēneši, tad mēs skatāmies tikai 3 mēnešu beigās. Un tad sanāk tā, ka darbiniekam katru mēnesi tiek maksāta alga atbilstoši faktiski nostrādātajām stundām, bet virs stundas tiek konstatēts tikai pārskata periodu beigās. Bet vai tad jau teorētiski, ko darbiniekam uzlikt, nezinu, 2 nedēļas strādāt pa 16 stundām dienā un izpildās mēneša norma? Nu. Jā, un tāda arī ir sumētā darba laika būtība. Tur, kur tas ir nepieciešams, tur mēs intensīvi pastrādājam saspiestu laika periodu, un atlikušais periods mums tiek dots, lai izlīdzinātu ar atpūtas laiku, tādējādi nodrošinot brīvu laiku. Bet, protams, nevar būt tā, ka darbinieks 7 dienas, 14 dienas pēc kārtas norukā 16 stundas. Ir arī limiti. Es tevi jautātu, jo esam dzirdējis, ka ir kaut kāda, ka nevar būt maiņas tur pēc noteikta laika, nu... Tātad pirmais limits ir tāds, ka nedēļā nedrīkst strādāt vairāk kā 56 stundas. Tātad te mēs matemātiski sareiķinām 3×16, mums būs, cik mums sanāks, 48, un tad 4. Diena mums sanāktu atlikušās 8 stundas, ko varētu, bet tas ir arī viss. Piemēram, 4 dienas pa 24 stundām nedrīkst. Otrs nosacījums ir arī tas saucamais atpūtas dienakts atpūtas laiks. Jo pie sumētā darba laika var strādāt arī 24 stundas pēc kārtas. Bet tad uzreiz darba devējiem ir jānodrošina dienakts atpūtas laiks. Tas tiek nodrošināts, un tad var atkal tālāk strādāt. Bet nu praksē jau šādā vairāk kārtīgi 24 stundu maiņas reti, kad notiek. Parasti ir diennakts, tad pāris brīvas, tad atkal diennakts vai 12 stundas, un tad vairākas dienas pēc kārtas var strādāt pa 12 stundām, bet nodrošinot šo 56 stundu limitu nedēļā. Atgriežoties pie virsstundām, vai tām ir jāpiemēro parastā takse, vai tur jau kaut kādas mainās tas koeficients algai, un, vai kaut kādas atšķirības, piemēram, virsstundu apmaksā? Jā, un šeit uzmanīgi ieklausieties, ko mēs arī parasti studentiem un jauniešiem sakam. Praksē ir iegājies teiciens, ka pa virsstundām maksā dubultā. Un ko tas nozīmē no darba likuma viedokļa, ka par katru nostrādāto stundu mēs maksājam algu, tātad viena stunda pieņemsim 10 eiro, un šai algai mēs liekam klāt piemaksu par katru virsstundu. Un kopā mums sanāk 10 plus 10, jo piemaksa par virsstundu darbu nevar būt mazāka par 100%. Tātad, ja ir alga 10 eiro, piemaksa būs 10 eiro, kopā šī stunda maksās 20 eiro. Bet tā tiek veidota no algas plus piemaksas. Un ja šādu principu iemācās, tad principā ir ļoti vienkārši arī visas pārējās piemaksas rēķināt klāt. Jo arī par darbu svētku dienā darbiniekam pienāks piemaksas, tie ir tie paši 100% apmērā. Ja vēl viņš nostrādās nakts darbu, tad vēl klāt piemaksas, un tie būs 50%. Un plus, ja vēl darbs saistīts ar īpašu risku, vai, un tas viss sanāk, piemēram, vienā dienā, tad tās visas piemaksas algai nāk klāt. Tad darba devējiem droši vien ir neizdevīgi svētku naktī ielikt kādu, kam ir virsstundas. Tieši tā, jā. Bet kā to tās virsstundas tiem var aprēķināt tiem, kam ir nu, tāds izsalkumu darbs? Nu, teiksim, IT speciālistiem bieži ir saucamais tas dežūra darbs, ka viņš it kā ir darbā, bet nu, gaida, kad viņam kāds piezvanīs. Un tad... Jā, tas dežūra gaidīšanas laiks ir īpaši sarežģīts skaidrojums, bet jautājot, kā var aprēķināt virsstundas, nu kā, tajā brīdī, tad, kad tu strādā, tas ir tavs darba laiks, un ja tu nostrādā vairāk stundas, kā ir normālais darba laiks, nu, tad loģiski tas ir izveidojies tavs virsstundu darbs. Arī pie normālā darba laika var tas pats IT speciālists strādāt. Viņam var būt normālais darba laiks, kur viņš ļoti elastīgi ir samētājis, ka viņam nav jābūt noteikti no līdz, bet viņam, piemēram, 12 stundu periodā ir 8 stundas, kurās viņš pats var brīvi būt vai būt pieejams. Un tad mēs uzskaitīsim laiku, kas ir darba laiks, un tad visas stundas, kas dienā ies virs 8, būs virsstundas, nedēļā virs 40 virsstundas, bet ja būs sumētais darba laiks,
tad atkal, kā es teicu, pārskata perioda beigās mēs to fiksēsim, kuras būs virsstundas. Par virsstundām vai tās darbdevējs var noteikt vienpusēji? Nu, nā, viņš vai darbdevējiem ir tiesības vienkārši pateikt, mums šodien ir jāstrādā virsstundas, grozies kā gribi, nav iespējams. Vispārēji virsstundas ir pušu vienošanās, un par virsstundām ir jāpanāk rakstveida vienošanās. Tas, ka praksē mēdz būt izņēmumi un nevienmēr rakstveida forma tiek ievērota, bet vienošanās ir jābūt. Un tad jautājums varētu būt tāds, kā mēs varam šo vienošanos panākt un kurā brīdī tā ir jāpanāk. Es esmu pietiekami elastīgs tādā ziņā, ka, piemēram, pie sumētā darba laika, tad, kad darbiniekam iedot grafiku, var jau būt arī tā saucamās prognozējumās virsstundas. Piemēram, es zinu, ka maija mēnesis mums būs ļoti intensīvs, tur būs nepieciešams, piemēram, 20 virsstundas mēnesī nostrādāt, un es jau to grafikā iedodu darbiniekam paredzu, un darbinieks parakstot šo grafiku pēc būtības piekrīt, ka viņš mājā strādās virsstundas. Bet nevar būt tas, ko mēs sākumā runājām, ka šādas virsstundas jau tiek ietvērtas darba līgumā, un darba devējs vienpusēji iedod šos grafikus bez saskaņojuma. Es arī skatījos no likumā, ka var būt arī force majeure, it kā apstākos, kad, nu, ir tiesības, bet kas vispār šādā gadījumā būtu, jo no darba devējiem jau no darba devējas skatpunkta šķiet, ka katrs neizpildīts pasūtījums ir priekšdarbiniekiem force majeure. Jā, nu, šajā situācijā, protams, ja mums atnāk negaidīti plūdi, negaisi un izveidojas ārkārtīgi darba sastrāgumi dēļ tā, ka ārkārtēju neparedzamu darba apstākļu dēļ kaut kas tāds ir noticis, nu, tad darba devējs var aicināt darbinieku strādāt virsstundas. Tā ir taisnība, jā. Bet tas, tad mēs atsvēlēks vēl nepareiz, piemēram, ja skaidrs zināms, ka, nezinu, Ziemassvētkos būs pasūtījumi pieaugums, tad tas nav neparedzams. Nu, tur katra situācija ir, protams, jāvērtē individuāli, kā juristi vienmēr mēdz izvairīties no atbildēm, bet tādiem žēl vai par laimi ir patiesība, ka nebūs universāla formula. Jo, kā jūs pareizi minējāt, var būt neparedzēti darbi, bet ja tie saprātīgi normāli ir prognozējumi, kā izcils piemērs tiem Ziemassvētkiem, nu visi zina, ka būs sastrēgums. Nu, ar to ir jārēķinās, līdz ar to tad arī ieplāno. Nu, mēs jau atpūtē arī bišķi pieskārāmies, nu kādi ir tie minimumi, kas cilvēkam pienākās? Cik ir minimums cilvēkam nedēļā jāatpūšās no darba? Ja mēs runājam par nedēļas atpūtas laiku, tad tam ir jābūt 42 stundām pēc kārtas. Atpūtai. Tātad nedēļas atpūtas laiks ir 42 stundas pēc kārtas. Kā minimums? Kā minimums. Uh-huh. Dienakts atpūtas laiks ir 12 stundas pēc kārtas. Bet te mēs runājam par normālo darba laiku. Tātad man pie normālā darba laika es varu strādāt 8 stundas normālais darba laiks, tad matemātiski sanāk 4 stundas virsstundas, un 12 stundām ir jābūt atpūtas laikam. Un tas ir tas, ko dienā var maksimums veikt. Ja mēs runājam par sumēto darba laiku, šeit jau jūs sapratāt, ka dienā taču var nostrādāt pa 24 stundas, vai ne? Un nedēļā 56. Tas nozīmē, ka šeit ieslēdzās vispārējais princips, ka mums ir jāpaskatās pārskata periods, un pārskata periodā vidēji jānodrošina 12 stundas dienaktī un 35 stundas nedēļas atpūtas būt, ka, piemēram, nezinu, kādā restorānā ir, nu, nezinu, cilvēki pa maz, un tad menedžeris 12. Vakarā aizslēdz un 6. No rīta atver, ka 6 stundas pa vidu. Bet, nu, viņš to varbūt izdarīt, nezinu, 2-3 reizes nedēļā un pārējā laika atpūšas normāli. Nu, es tik ātri varbūt matemātiski neaprēķināšu, bet ideja, protams, tāda var būt, ņemot vērā to principu, ka vidēji ir jānodrošina šis dienakts atpūtas laiks 12. Ir kaut kāds darbinieku grupas, kam atšķirās, nu nezinu, tur varbūt jauniešiem, kas strādā vasarā, piemēram, daudz jauniešu tagad iestrādāt, vai tur invalīdiem, vai vēl kaut, ir kaut kāds īpašās grupas arī uz šīm atpūtas? Nu, ar jauniešiem vispār mēs runājam, tad virsstundu darbs viņiem nav pieļaujams. Jā, bet atpūtas viņiem ir arī? Atpūtas laika gadījumā negribu tagad samānīties, bet viņiem ātrāk tiek piešķirami, ir piešķirami pārtraukumi. Līdz ar to, ja viņu darba diena ilgst vairāk kā 4 stundas, tad ir nepieciešama pārtraukuma. Un 8 stundu darba dienā parastam cilvēkam, cik kāds pārtraukums pienākas? 8 stundu darba dienā pienākās pārtraukums pusstunda, ko var sadalīt pa 15 minūtēm, un tā ir jāpiešķir pēc 6 stundu darba dienas. Un virs 8 stundām pienāks vēl viens. Es pareizi atceros, vai tā nav?
Kā tad ir ar tiem, ja teiksim, cilvēkam 16 stundu maiņa? Ja viņam ir summētājs darba laiks, tad par to jurists strīdās. Es esmu pie tās jurista kategorijas, kur pasaka, ka ik pēc noteiktā stundu skaita ir jābūt arī atpūtai. Jo pretēji, nu, tas zaudē kādu mērķi atpūtas laiks. Nu, ja tev iedod tikai pēc pirmajām 6 stundām un pēc tam vairāk nedod, nu, tad pēc būtības netiek nodrošināt darbiniekam pienācīgu atpūtu. Un kāds praksē varbūt biežākās kļūdas, ko pieļauj gan darbinieki, nu, ar šiem te atpūtas un darba laikiem, un gan darba devēji, kas ir varbūt tie biežākie grēki, kas ir? Nu, biežākie grēki, kas ir darbiniekiem ietekmējoši tieši naudas maciņā, ir tāda, ka šīs stundas vispār netiek uzskaitīts pareizi, kā rezultātā darbinieks nespēja pierādīt, ka viņš ir strādājis virsstundas. Un pie manis ļoti nāk darbinieki, kuri stāsta, ka pirmkārt jau viņiem pat nesamaksā par nostrādāto laiku, tad vēl jau mazāk arī par reālajām virsstundām. Tāpēc tas, kas ir svarīgi ņemt vērā, ka darba likums uzliek darba devējiem katru mēnesi pienākumu izsniegt darba samaksas aprēķinus. Un darbiniekiem ir tiesība, un es pat teiktu pienākums, ejiet un prasiet un krājiet, lai jūs varat pārbaudīt, kā šī darba laika uzskaita notiek. Un ja jūs redzat, ka atbilstoši darba algas lapiņai kaut kāda nesakritība, kā, bet es taču nostrādāju vairāk, bet tur uzrādās mazāk stundas, tas jau ir pirmais signāls, un tas jums būs pierādījums, lai jūs varētu vērsties par to, ka darba laika uzskaita ir nepareiz. Un kā darbiniekam pašam to var fiksēt kaut kādu savu nostrādāto? Nu, kādi ir tie rīki, lai to cīnītos darbiniekam? Jā, uzņēmā tie ir dažādi. Citiem, piemēram, ir čipkartes. Kur jau darba devējiem automātiski tiek uzskaitīts, ka darbinieks ierodās, ka darbinieks iet projām. Otrs, protams, ar jebkuriem civil procesuāliem pierādījumiem. Vienkāršā tautas valodā ar jebko, ko tu vari pierādīt. Pastieties amerikāņu seriālus, kā tad darbinieki mēģina visu kaut ko pierādīt. Tas var būt liecinieku liecības, tātad kolēģi. Ir, protams, kas paši uzskaita savās tur burtnīciņās, bet nu atnesīs šādu burtnīciņu, tev otra pateiks, otra puse pateiks, tu tur varēs sarakstīt da jebko. Līdz ar to tas ir vairāk paša burtnīciņa uzskaita, ir vairāk zināšanai, bet tev būs ārēji pierādīju nepieciešam, lai to atspēkot. Nu, piemēram, to, ka mēs šodien esam šeit, es saukšu jūs kā liecinieku, mēs paprasīsim izdruku no iebraukšanas no autostāvvietas, dažādi banku kontu pārskati maksājums. Starp citu, arī darbinieka pārkāpumus darba laikā darba devējam nākas dažādā veidā pierādīt, ka, piemēram, darbinieks nav strādājis. Izprasot kaut vai bankas konta pārskatu, kur atklājās, ka darbinieks tajā laikā pa veikalu šiverējis. Arī tāda brīnuma mums ir jāņem vērā, ka jo vairāk mēs esam digitalizēti, jo lielāka iespēja mūs ir izsekot. Kaut vai arī video ieraksti paprasīt. Tieši tā, video ieraksti, geolokācijas un viss pārējais, kas norāda, kur darbinieks ir bijis un ko viņš ir veicis. Jā. Un kas ir varbūt, kur darbinieki paši kļūdas, mēs jau pašā sākumā pieskārāmies tam sarkaniem karogam līgumos, bet kur vēl darbinieki, tā var paši darbinieki kļūdīties vienkārši aiz nezināšanas? Nu, viens ir aiz nezināšanas, otrs varbūt ir tāda konceptuāla ideja, ka darbinieki zinot to, ka viņiem pienākas piemaksa par virsstundu darbu. Viņi saprot, ka pirmās 8 stundas viņi var nu, tā lēnāk pastrādāt vai darba laikā pasēdēt TikTokā, Facebookā, Instagramā. Nu, un tad sākt rosīties tajā brīdī jau, kad tuvojas virsstundu darbs, jo tad var nopelnīt arī uz virsstundām. Un šajā gadījumā tēze numur 1. Darbiniekiem darba laikā ir jāveic savu pienākumu. Un atceramies, ka ja darbinieks nebūs pildījis darba pienākumus, darba devējiem nav jāmaksā. Tātad, ja es neveicu darba pienākumus neattaisnojošu iemeslu dēļ, tas nav darba laiks. Un tādējādi darba devējs par to varēs arī nemaksāt. Otra lieta, tajā brīdī, ja darbiniekam tiešām viņš ir patvaļīgi strādājis virsstundas, viņam ir jārēķinās, ka virsstundas ir tikai pušu vienošanās un darba devēja akcepts. Ja viņš nevarēs pierādīt, ka viņi ir vienojušies un darba devējs akceptēs virsstundu darbu, tu var strādāt, cik tu gribi, darba devējiem nebūs pienākums par to maksāt. Tas ir jābūt tam. Ir jābūt, arī šis ir darbinieki interesēs, lai viņš var pierādīt, ka darba devējs to ir akceptējis,
vai prasīs, lai darbinieks strādā virsstundas. Un tieši tas pats arī būs nakts darbā. Ņemot vērā, ka par nakts darbu ir piemaksas, nevar būt tā, ka darbinieks tagad pēkšņi izdomās rukāt par nakti, jo pa dienu viņam ir ērtāk staigāt pa veikaliem, frizieriem, manikīriem vai vest automašīnai ziemas riepas nomainīt, ja, bez darbdevēja saskaņojuma. Tagad šajā gadījumā arī darba laika uzskaita un izpilde ir abu pušu pienākums. Ok, uz beigām vēl jautājums tāds. Ja darbiniekam šķiet, ka viņa tiesības tiek pārkāptas, kur viņam iet, ko viņam darīt? Nu, pieņemsim, ar vadību runājot, nu, nebija jēgas. Jā, nu, pirmais uzņēmuma ir darbinieku pārstāvja arodbiedrības, nākamais mums ir valsts darba inspekcija, bet šeit ir jārēķinās, ka valsts darba inspekcija spēs izdarīt to, ka viņi pārbauda dokumentus, ko iesniedz darba devējs, Un darba devēja var sodīt par to, ka viņš, piemēram, nav pienācīgi uzskaitījis stundas vai nav izmaksājis šo vai to. Bet tad, ja radīsies strīds vai tiešām darbinieks tajā laikā ir veicis darbu vai ir vai nav bijušas virsstundas, tad šajā gadījumā mums atliek trešais un tā ir tiesa. Un arī valsts darba inspekcija sūtīs darbinieku uz tiesu, ja pastāvēs strīds par faktisko pienākumu izpildi. Vai pat potenciāli pārkāpumu var anonīmi vērsties, ja nu bail, ka tā ir darba Valsts darba inspekcijā, protams, var rakstīt arī anonīmas sūdzības. Viennozīmīgi tas ir diskutables jautājums, jo darbiniekam, ja viņš ir vērsies arī valsts darba inspekcijā, darba devējs nedrīkst radīt negatīvas sekas. Darbinieki varbūt pat to līdz galam neizmanto un nesaprot, jo, ja darbinieks būs godīgi vērsies un pēc tam darba devējs mēģinās savukārt pret viņu kaut kā atriepties radīt negatīvas sekas, ja darbinieks būs to izdarījis anonīmi, viņš jau nevarēs pierādīt. Savukārt, ja viņš būs atklājies, ka viņš ir izpildījis un uzrakstījis sūdzību, tad pēc tam viņš varēs teikt, darba devējs pret mani vēršas, jo es vērsos valsts darba inspekcijā. Un tad jau darba devējiem būs pienākums atspēkot un pierādīt, ka tā vēršanās ir daudz objektīvāka nekā skatās no malas. Jā, ir aizdomas, ka varbūt nu, kādam radam draugam paziņam pēc stāstītā darbā ir nu, kaut kāda pārkāpuma, bet pašam cilvēkam ir bail kaut kur vērsties darīt. Es arī varu, nezinu, pats vērsties viņa vietā vai ka? Ar šo ļoti uzmanīgi, jo katram pēc būtības ir jāizstāv savas tiesības. Un ja tas cilvēks tiešām ir, nu, pieņemsim, tik ļoti nobijies, ka viņš baidās, ja tur atnāks valsts darba inspekcija un darba devējs radīs negatīvas sekas, tad jūs ar šo savu sirsnīgo mīlestības gājienu pret darbinieku, pret savu draugu, uzrīdīsiet valsts darba inspekciju un viņām būs tieši tas, no kā viņš baidījās. Tā kā, nu, pakonsultējieties ar pašu darbinieku un mēģiniet drīzāk viņu pārliecināt, vai lai to dara arodbiedrība, kur uzņēmumā izvērtē šo situāciju, nekā anonīmi sūdzēties pa citu uzņēmumu darbiniekiem. Un raidījuma beigās vienmēr dod tādu kā brīvo mikrofonu, kur vai, ko es saucu zelta padoms, zelta kaut kas, kur vai jūs paskatiet kaut ko, kas savienā nav izskanējis, bet ir būtisks, vai arī tieši kādu no būtiskākajām tēzēm, kas šodien jau izskanēja? Jā. Tātad numur viens, slēdzam līgumus, skatāmies, kas ir līguma saturā. Numur divi, virsstundu darbs pieļaujams ar pušu vienošanos, patvaļīgi paši to nedaram. Numur trīs, katru mēnesī skatāmies līdzi, kādas mums ir darba samaksas aprēķins. Un numur četri, daram darba laikā to, kas mums ir jādara, savukārt ārpus darba laikā izmantojam iespēju atslēgties, jo starp citu arī darbiniekam ir tiesības uz savu atpūtas laiku, kas ir jārespektē darba devējam, un šobrīd arī Eiropā ļoti plaša diskutē par tiesībām būt bezsaistē, gan vakaros, gan brīvdienās, atslēdzam visus WhatsApp čatus, e-pastus neskatāmies, veltam laiku uz sev un ģimenei un pienācīgi atpūšamies, jo kā man arī nesen teica, izdegšanas un pārslodze ir ļoti būtiska problēma, kas skar ikdienā īpaši saistībā ar IT tehnoloģiju lietošanu. Ar šo teikšanu paldies par sadunu. Dārgie skatītāji, klausītāji, ceru, ka šo sadunu raidījumu jūs skatāties, klausāties ārpus sava darba laika. Bet līdz nākamam raidījumam es jums teikšu paldies, un mums visiem ir tiesības zināt savas tiesības. Atā!